ļoti daudz domāju pēc tā filmas, kad skatījos, ko tu rādīji to filmu. Murts? Jā, Murts. Es ļoti daudz domāju pēc tam par šo filmu. Mazliet vairāk nekā gadu atpakaļ, pateicoties Roberta Rubīna uzņemtajai dokumentālajai filmai, kā tev klājas Rudolf Ming, visa Latvija iepazina savdabīgo jaunieti Rudolfu Miķelsonu no Talsīm, kurš aizrāvies ar filmu izgatavošanu, zīmējot tās uz papīra strēmelēm, izdomājot sižetus un pats arī apskaņojot tās. Filma sižeta veidota pēc labākajiem šausmu, trilleru un mistisku filmu paraugiem. Tomēr, pateicoties mācītāja Andreja Mediņa pasūtījumam, Rudolfs pievērsās arī Bībeles stāstu ekranizācijai. Dokumentālās filmas laikā skatītājam dot iespēju ne tikai izsekot Bībeles stāsta par Simpsonu tapšanas gaitai, bet arī tuvāk iepazīties ar Rudolfu pašu. Viņi dokumentēšu tās filmas stāstīšanu. No tos šo filmu sāku apmēram jūlijā, kaut kur jūlija sākumā, un tā līdz apmēram līdz kādam novembrim tāsīja, jo viņi... Pa daļām brauc tie filmētā un filmē visu, bez apstājas, kā es tāju šo filmu. Šis ir sākums, un tad es viņu ielieku aparātā un pa vienam kadriņam projicēju uz aparātu, un tas rādās lielākajā ekrānā, un tad es uz katru kadriņu es kaut ko pasaku, kas tur ir domāts. Nu jā, es viņu pats tinu, un cik ilgi man vajag, tik ilgi arī es runāju tur. Katru reizi jau es vienādi runāju, nu, es runāju tā, kā man sanākas, apmēram līdzīgi to tekstu, un katru reizi nedaudz improvizēju. Protams, es nevaru iekalt to kā no galvas, bet nu, principā jā. Kā tu tā ideja vispār redzās? Nu, tas saprotas jau ļoti sen, ka tu gribi būt režisors. Nu kā? Tas tā pakāpeniski bija, jo šīs papīra filmiņas apmēram taisīja no 2004. Gada līdz apmēram aizpagājušajā gadā es viņas beidzu. Bet nē, bet nu kā tev vispār tā ideja? Nu man papīra filmiņas? Jā, un... nu man bija tā, ka... Man bija tā, ka uz tā diapozitīva aparāta bija tās vecās diapozitīvās filmiņas. Tās, kas tur laižu cauri tās lentītes. Re, kur man tāda viena arī tur stāv īstā filmiņa tur. Nu, un tad es iedomājos, nu, kāpēc es pats nevaru uzzīmēt tādas lentītes. Jo man tas bija ļoti interesanti tās pasaciņas skatīties krievu, ka man mamma lasīja priekšā. Nu, rādījus tā, un tas pats gribēja sākt. Un tā es lēnām sāku zīmēt, un ar vien sarežģītāk, un tad es izmeklēju marķierus tos, un labākos flomasterus, kas man dar, un tā es sāku zīmēt, man tas ļoti iepatikās. Un tas režisors sākumā, jo tas tā nebija sākumā, es šitās papīra filmiņas, tā es sāku, tas ir tikai tāds interesantuma, tāds aizrautības, es gribēju redzēt, vai es pats, un tu kaut kā, lalalala, kaut ko. Bet beigās jau man tas tā iepatikās, un es sāku, un tagad jā, noteikti. Man tas ļoti saist vispār filmas, kā tādas. Filmas tapšana radošajai komandai prasīja apmēram 3 gadus, un aptuveni gads pagāja, lai filmētu kadrus no Rudolfa ikdienas. Nu, skatītāji ne tikai Latvijā, bet arī daudzās citās pasaules malās filmu paspējuši noskatīties, un tā ieguvusi arī vairākas pasaulē atzītas kinobalvas. Sākumā, protams, ka nu, bija mums tāds iepazīšanās process sākumā. Bācām tur kopā makšķerēt, pavadījām laiku kopā. Un, nu, sākumā puises, pirms bija salielījies, nu, kā pa viņu taisa filmu, un izrādījies, bija jāpagāja tas vilnis, viņš pāriet. Un tad pakāpeniski, tad mēs, zin kā, viņš pierada, un mēs pierinām pie viņa. Un tad pakāpeniski jau tas viss lietas iegulās iekšā. Tādā ziņā bija diezgan viegli strādāt. Priekš maniem viņš bija ļoti interesants projekts, jo pirmkārt Rūdis kā personība bija ļoti interesants un daudz šādināts. Un, nu, arī tas, kā radnieciski joma kino, ja, un vēlme taisīt filmas un tā, teiksim, apsēstība to, tas man vienkārši fascinēja. Filmas Kā tev klājas, Rudolf Ming pirmizrāde Talsos bija kā dāvana pilsētas iedzīvotājiem, un to noskatījās ne tikai daudzi interesenti, bet arī pats dokumentālās filmas varonis un viņa ģimene. Nu tā dīvaini uz sevi skatīties, dabar šiem, ka citi tā nemaz īsti neievēro, bet nu, pats varbūt tā. Pavēlēt no mums, vai ne, piemēram. Nu, ceram, ka drīz tā popularitāte tā pieklusīs un varēs strādāt normāli dzīvot tālāk. Uzcītīgs, talantīgs un ar savdabīgu humoru izjūtu. Tādu Rudolfu ikdienā redz viņa klases biedri. Svešiniekam pirmajā brīdī gan var šķist, ka Rūda doma lidojums ir pārāk atšķirīgs un tāpēc nedaudz dīvains, taču savējā viņš bija un paliks vienkārši Rudolfs. Un tad, kad bija šī filma par viņu, kā mēs ar bērniem dažiem ka pārunājām, mēs patiesībā domājam, cik maz mēs pa viņu zinām. Ja? Man iepriecina vispār tas, ko Rudolfs dara, jo viņš vēl ir salīdzinoši jauns.
un viņš, nu, malcīts, viņam ir ļoti liels gribas spēks. Nē, nu visi jau mēs esam atšķirīgi, bet nē, nu Rūdis ir tāds mazliet savādāks. Viņam, piemēram, viņš jau ļoti krits uz tām filmām, ir viņš pārņemts, viņš tikai par to, man liekas, dažreiz domā. Un tad, kad mums arī filmu rādīja par viņu šo te filmu arsenālā, ka bērni no sirds smējās, ja, kā viņš pa meitenēm izsakās, kāda viņam tā domāšana ir, ja, tas nav tādi, nu, apskaužamības vērti smieklu vai kas, bet tas ir tas, ka mēs atklājam, o, viņš ir kaut kas jauns. Es domāju, ka tas ir ļoti labi priekš Rudolfa, kad tik agrā vecumā par viņu tādu filmu stāstīt dokumentāli. Viņš varēs augt un savu filmu tajā karjerē, viņš būtu režisors un aktieris. Es jau baidos no tā, ka viņam, nu tā es esmu dzirdējis, ka viņš citreiz saka, ka viņš māk parodēt skolotājs. Ja? Es jau ar bažām domāju, ka tik man arī viņš nesākt. Ja? Bet, nu, jebkurā gadījumā es to uztvertu ļoti pozitīvi, jo viņam apakšā ir tas labais. Kā jums šķiet, vai viņa mērķis kļūt par režisoru kādreiz piepildīsies? Es domāju, ka noteikti viņš tik uzņēmīgs ir un tāds, nu, tāds cilvēks, kas, man liekas, sasniegs to, ko viņš vēlās. Vai jūs atbalstat tās viņa ieceras, viss, ko viņš ir izdomājis? Nu, cik spēju, tik atbalsta, cik, nu, jā, jā, nu, cik, nu, es tur varu atbalstīt, viņš jau ļoti patstāvīgi rīkojās. Vai nesanāk tā, ka atnāk mājās un tu... Tur bijusi filmēšana un tur kaut kas nomests un tur māja ir savandīta, jo ir bijusi lielā kino taisīšana. Nu, nē, nē, nav jau tik traki, jo, nu, kamēr bērni ir mazi, tikmēr, nu, mazi nosacīti, mazi, teiksim, skolas vecumā, vēl arī tikmēr nevar gribēt perfektu māju, un pat to sāk uztraukties, tad jau ir, nu, beigas. Es par to es nekad tā īpaši neesmu uztraukusies, kad, nu, ja bērni rotaļājās vai kaut ko meistro vai darbu, es par to priecājos, nevis uztraucos par sajauktu māju, māju vienmēr var sakārtot. Un pensijas vecumā varēs iekopt perfektu māju. Vai nebūs tā, ka tā pastiprinātā interese par Rudolfu tā radīs viņam kaut kā, nu, ka viņš sāks kļūt iedomīgs? Nu, es ļoti, ļoti ceru, ka nē, jo viņš ir tik darbīgs, viņam ir tik daudz, ar ko nodarboties, un es domāju, ka viņš jau pats tā izteicās, ka tas tik tāds gadījums, ka tas pāries, nu, tāda zvaigžņa stunda, ka tas pāries, un tad jau, nu, vienkārši jādzīvo tālāk, viņam ir mērķi, un viņš pie tā nepieturās, un es domāju, ka tas varbūt drīzāk viņam tā kā, varbūt pat mazliet apgrūtinoši tā būt tādam populāram. Es domāju, ka viņš īpaši nejūtās tāds, nu, tik ļoti svarīgs, lai tagad celtu degunu gaisā. Vai jums nav kāda loma piedāvāt? Nu, ir piedāvāt. Es jau tur reizēm parādos epizodēs, bet tas jau, es neesmu tas cilvēks, kam patīk filmēties. Filmas galvenais varonis Rudolfs nosvinējis jau 17. jubileju un no zīmētām papīra filmām izaudzis līdz īstai kamerai. Arī savu nākotni Rudolfs, protams, saist ar kino. 3 gadi vidusskolā un tad viņš mēģinās stāties režisoros vai aktieros. Ir jau ļoti daudz cilvēku, kas ir gan režisori, gan aktieri. Tas vienkārši man jau arī saist aktierspēli, jo savās jaunākajās, veidotajās, uzfilmētajās jau filmās es arī pats tēlu, un tas vienkārši, šis kīno process, viss tas man aizrauga. A kā tu saliec kopā, ja tu esi gan aktieris, gan režisors? Gan režisors? Nu, tas nemaz nav tik grūti. Tas nav tik grūti. Kas tu izskaities visās tajās filmās? Es skatos visus, skatos režisors, operators, scenārija autors, grima mākslinieks, sižeta autors, nu, pilnīgi viss, kas filmā ir. Tā. Nav grūti? Tas nav grūti, jo man tas aizrauga. Tas jau man nav tāds tā kā pienākums. Ja tas man būtu pienākums, kas man nepatīk, un kāds man to būtu uzdevis darīt, protams, ka man tas nepatiktos. Kā ir ar aktieriem? Nu, aktieri, jā. Tas ir diezgan grūti. Ir, protams, daži aktieri atsevišķi izņēmumi, kas ļoti labi tēlo, un viņam ar pirmo reizi sanāk, bet ir daži aktieri, kas tēlo labi, bet viņiem tās reizes ir jāstāst, līdz viņi saprast. Piemēram, mans brālis, mazais, viņš ļoti labi tēlo, ļoti labi, bet viņš vienkārši negrib to darīt. Pirmajās filmās viņš vēl tēlo, bet, nu, viņam nav tāds raksturs, viņš negrib vienkārši tēlo. Lai materiāli būtu jau rīt, es nevaru kādīt nedēļā bildu. Un jūs vēl man nesmaksāt. Lāk, sezona. Kā
tev klasē meitenēm? Tu draudzējies, ko tu labāk tev puišiem tāda saskaņa vai meitenēm? Es tā īpaši necenšos nevienu tā baigi draudzēties. Es vienkārši esmu. Kāds man kaut ko jautā, es uztur, protams, ar visiem normālas attiecības, es visu uztur normālas attiecības ar manīm, bet, nu, es tā necenšos baigi kādam kaut ko tu pielīst vai kaut kā pievērst uzmanību, nē. Es klasē esmu tāds, es esmu vienkārši neitrāls. Ja kāds man kaut ko prasa, es atbildu. Ja man kaut ko vajag, es paprasu. Atbild, bet es, bet, protams, ir man daži draugi klasē, bet ar tiem es tā vairāk pārmī pa starpbrīžiem parunājos, bet tā vienkārši, es nezinu, nu. Ui, fui, kā man šeit stīmī, fui. Ar, nē, matemātika, konkrēti algebra, un ģeometrija vēl tā normāli, tur kaut kas sakarīgs vēl ar tiem, var aprēķināt ar tiem leņķiem un visiem pārējiem, bet algebra, fui, kas tur ir kaut kāda skaitlīša jātaisa, kaut pilnīgi kaut kā teorētiski tas viss tur notiek. Stūm. Bet priekšrežisori jau tas arī noderēs. Kur tas noderēs? Man tas nenoderēs nekur. Tā nauda būs jāskait. Nauda jāskait, bet tur jau nevajag tāds matemātikas zināšanas, lai es aprēķinātu, es nezinu, polinomas, tā, šitās te kvadrātrinomas, blablabla. Es visu to jau sazinu, man viss tas sajūk putrāt, kad man jau jāmācās. Bet ne tā. Pārzinu, ne? Matemātiku? Nē, algebra man, es nepārzinu pilnīgi nemaz. Ģeometrija vēl kaut cik. Ķīmija man ir normāla. Nē, ķīmija man nav viens no mīļākajiem priekšmetiem, bet nu, man dažreiz, man tā kalnā un lejā. Dažreiz man ir baigi labi, es sakoncentrēs un aizē līdz visam. Bet nu jā, es iebraucu putrā un kaut ko nesaprotu tālāk, tas viss balstos uz iepriekšēm un tādu, oj! Savā filmu kompānijā Mūris 89 Rūdals uzņēmis vairākas filmas. Viņš atzīst, ka filmas tapšanas procesā pašam ir jāveic vairākas funkcijas, no režisora un aktiera līdz pat scenogrāfam, operatoram un vienkārši organizatoram. Mūris 89 Mūris domā, tāpēc man zemapziņā kaķis mums ir Mūris, tas man tā nosēdies, bet nu, principā jau ir tā, ka, nu, 89, tas ir vienkārši nosaukums kaut kāds. 89, es nezinu, kaut kā tā, es nezinu, tas ir bezsakarīgi, es to zinu. Bet neko mainīt jau arī vairs negribas, jo tas jau sen man ir, nezinu, cenu. Redz, ka mans brāls tā. Tagad man nākotnes un man daudz krīdīja. Viņš tālu algo to Slapkavu. Tādēļ jau esmu gatavs. Es Slapkavu pasūtītājs un galvenais. Nu, un tad tur iet tā krimināla drāma, jo tā man bija filma arī kā ar pieaugušu cilvēku lomas, bet par man tālo jauniešu visu tās lomas. Kāda pieaugušu, kur mēs pieaugušos aktieres dabūt? Šīs mums dēļ. Nu kā, radinieku, tālo štāds, var pasīt spriegus, beigas fināli tajā filmē. Gribat? Pagā. Reku, fats fināls. Beigas, redz, kur man nogalinās līdzi. Filma ir par to, ka, un, protams, tas ir mans iztēles augsts, ir tāds disks, kur ir noguldīta visa nauda. Es tur tēloju tādu domu. Labi, pēc mēs tā. Labi, es tēloju tādu baigo domu, ka es visu savu dzīvi, kā esmu bijis bagās. Bagās tur mahinātos, tās bagās blēdz, un tas bago naudu nopelnīja savu, un viss tika sveikā caur. Man ir ļoti liela nauda noguldīta tajā diskā, un man ienādnieki kaut kādi ir padzirdējuši par to, un to disku ir nozaguši. Un tad es šitam it kā esmu pasūtījis, lai viņš to disku atgūst man. Bet beigās viņš to disku man ir atgūst, un tu līķi, un tagad viņš ir atnesis to disku. Šitas ir atnesis it kā man to disku, un tagad jūs redzēsiet, kas tu tur būt. Pašas beigi. Jā, es, protams, piesolīju viņam par to naudu, par to, ka viņš man to disku dabūs. Viņam bija arī pāriniets Berī, bet nu, tā jau ir nogalināta filmā. Sarunās vidā. Jūs ejat prom, neciliet brāt. Es nokārtoju, ka par izdarījām slatkvībā jums nekas nebūs. Vai mēs varam ievēlties? Naudu! Brāli bija viegli pierunāt uz lomu. Jā, diezgā. Man nav devi. Kāds tu ir? Tu tā vats atiec vecāk brāli. Jā, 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 labi. Protams, tagad es redzu, ka tā filma nav ideāla. Man daudz, kas tu nepatīk, daudz, kas tu derdās jau tagad, jā. Bet nu, es domāju, ka kas nākamais filmas nosaks to visu.
daudz, kas tur nav. Tur nav, tas ir kā tur pliks sižēs, bet tur nav tā kā filmās kaut kāda atzarojuma, nu kaut kur tāds konkrēto varoņu tāds. Nu, tur vajag kaut ko vairāk tur vajag. Kaut ko tādu, par ko aizdomāt, kaut kāds epizodīs, bet man tur tikai galvenais sižēs tāds ir tas. Čekus, it kā, es it kā biju piesolījis viņam par to, ka viņi dabūs čekus, bet beigās, protams, man nostrādāja tāds, ka es esmu vecais blēdz, un es nevienam čekus nedošu, un es viņu sadedzinu. It kā es jau sākumā biju, bet beigās tomēr es neatdevu, jo tā bija, man jau tā akal bija pārāk liela nauda, lai viņam dotu kaut ko. Kur tas ir filmēts? Šitā mājā? Oms mājā, tas ir Oms mājā. Vai, tas ir jau filmēts. Mans jaunākās brālis ir epizodiskajā lomā tur, bet nu... Tu, ka skaties īstās filmas, nu tā, nu nevis īstās, bet nu tās režisētās, tu... Redz uzreiz kaut kādu kļūst, piemēram, ne? tur nebija tur kaut kāds skatītāju maldināšana. Jā, protams, ir ļoti daudz slikts jūtas. Tu vērtē tā profesionāli? Es domāju, es cenšos vispār izvēlēties labas filmas. Es pēdējā laikā nemaz necenšos skatīties sliktās filmas, jau kam man tas ir vajadzīgs tērēt savu laiku, bet es esmu redzējis sliktas filmas, ļoti sliktas, kas man liekas pilnīgi desakarīgs, pilnīgi stulbas. Bet nu, jā, tas ir atkarīgs no aktieru spēles, no visu spec efektiem, jo viņi tur ir, viņiem ir jābūt un normālam tiem spec efektiem, nevis kaut kādiem sūdiem. Tur man bija mākslīgāts asins speciāli. Un var nopirkt veikalā, tas ir gan Rīgā jāpērk, bet to var nopirkt speciālas mākslīgās asins. Te es pats brūvēju asins, jo nevar tak īsti, jo viena tā buģiņa maksā divas latas, taču nevar uzlikt uz vēl arī īstās asins. Šeit man bija tās pašs brūvētās, un šeit mutēs likt tāds, nu tāds veikalā pirktās. Un tur bija zīmogtinta, tuša, kaut kāda, tad tas ir no tām odziņām dekoratīvām, tādām violetām, tad, kad viņas izspies, tur izsek tādu violetīgu, un tas piedod tādu... Nē, cik tas? Viņas ir indīgās, dekoratīvās. Es esmu visaus rots vadons. Aizsargai dzimteni kalpoju likumam. Taču tie maidz gabali man atšu. Šī piedāvājuma bija parasts, Ils Blandums. Palīdzēja vienduļām sievietēm saimniecības darbos un darīja cits bezjēdzīgs nodarbs. Bet tagad man nākotnes un man daudz labāk rītdien. Tādēļ arī piekritu. Tādēļ jau esmu gatavs riskēt ar visu, kas man ir. Netīra vieta. Te noticis daudz, kas nelāks. Mocības, slēpgadības un bīstam darījumi. Bet šīs mums dēļ arī esmu gatavs iet visam cauri. Labdien, Edmund kungs! Jūs jau lakam zināt, kas es esmu, un... Pēc! Kā lūd? Sūziet un varēt! Vai ziniet, Eda kungs, šajā mājā es esmu galvenais. Es nosaku, kā es jūs saukšu. Un es nosaku, kādā pazemībā tev pret mani ir jābūt. Jo es esmu darba devējs, un es maksāju. Vai skaidri? Lai būtu! Bet jums nemaz vēlas uzzināt, ko jūs man maksājat? A telefonu daudz, ko jums nevarēja stāstīt, jo to kāds var nogalausīties. Kāds, kuram to nevajadzētu darīt? Vai saprot, par ko runāja Erikums? Cer, ka tu viņu zināšu. Lāļu paliek, tas pagaidām vēl no svarīgi. Svarīgi ir tas, kas jums būs jāatgūst. Vai jums, Erikums, ir kaut mazākā nojausma par to, ko varētu nozīmēt vārds vērtsdisks? Jā, par tādiem esmu dzirdējis. Zinu, ka tie jau dara. Nu, vēl esmu dzirdējis, ka tajās glābāts failes esat daudz drošāk nekā jebkurā citā vietā. Jā, jums taisnība, Eda kungs. Bet vai aptverat, kādas sakas būtu tam, ja savas nākamās misijas laikā jūs šādu disku pazaudētu? Vai aptverat? Ceru, ka šīs disks būs tās naudas vērts, ko jūs man maksāsiet. Pareizi. Bet pirm, es jums visu sāku stāstīt. Un pēksiet šo dokumentu. Pareizi, es gribu, lai es man uz dokumentu, kurš jau jums man nogalnāšu, ja neizpildīšu uzdevumu. Ak, Ed,
Vai jūs iedomājaties, ka šis uzdevums būs jūs nožēlojumā darba santehniķa pakāpē? Un tagad parāksties, vai tinies? Es tomēr izvēršos pirmo variantu. Ļoti labi. Pie viss es jums arī garantē aizsardzību. Ko tas nozīmē? Ai, jūs nesaprotam. Kad jūs būsiet pabeiguši misiju, uz jūsu un jūs līdzdalībnieces atbildību būs vairākas slepkavības. Es kārtošu, lai neviens jūs tajās neapsūdzētu. Es skatos jūs... Viņš stāstīja man, ka mans un viņa pakalpiņa esot nozaguši disku. Stāstīja, ka starp viņu uzticības personām esot nodevējis, un lai viņam visiem sagādāt mocības un tos nosūkt. Un par katru cenu man esot jāatgūst disks. Kādu brīdi jau sāk domāt, ka līguma parakstīšana bijusi kļūda, taču ievaldzīs uz čeki vakstīto summu, es atkal aprimos. Man būšot arī palīdz šis stāstī. Viņi zinot visu par ieročiem, ko man liks priešam. Pildīšot uzdevumu tālāk, ja es nomiršu. Pie joda! Dabūšu to nav un dzīvošu saļu. Halo, Merim, ja tu pēc 10 sekundēm nebūs šeit, varu vispār nenā. Ja tu esi tā, par ko Ero man stāstīt? Es to labi vispār pakstīju savu papīru, ko es parakstītu. Protams, es parakstīju to pašu, ko tu. Turklāt, ar ieročiem, kas mums būs jālieto, proti apieties tikai es. Nu, saprot, ja mums uz izvēl, kuram jāmirst, es miršu pēdējā. Kā ir, tā ir kaut kāda filma, ja būs padomā, viņš tev vēl pa aktieru aicina? Nu, kaut kā nav gadījies, vēbs, bet nu, labi vien nebija, jo tas jau bija tā laika prasa un, nu kā man pasaka, tad jāplāno un jāpakļojas kaut kādam kaprīzēm, bet ir, es jā. Kā ir būt par aktris brāļu filmā? Mazliet kauns no klases biedriem, ka viņi redzēs to filmu. Kāpēc? Noteikti smiesies, jo es tur tā izkrāzojusies tajā filmā. Bet nu viņiem jau jāsaprot, ka tu esi aktri, ka tu tēlo, ka tas jau nenozīmē, ka tu esi tāda ikdienā. Nu jā, bet es nezinu. Brālis kā režisors un scenogrāfs un entie nosaukumi viņam, viņš tāds barks. Jā. Tu vari iemācīties to tekstu, ko viņš liek? Nu, jā. Parasti jā, es iemācos. Nu, labi. Ātri? Nu, kā kur reizi, jo dažreiz tas teksts ir tāds ļoti garš. Es uztaisīšu līdz galam visu vēl neko, un tālāk es plānos, protams, pārdošu. Nekas tā nebūs par velti, jo es savus filmus iepriekšēju darīju arī, jo es dažos eksemplārus pārdošu. Man ir trīs veļu pārdošanas iespējas. Viena ir paraugu versiju tos par brīvās sūdu, bet tā tik sliktās viņa speciāli uztais sliktā kvalitātē, lai tas būtu tikai kā paraugs filmā. Nu, tur ir lieliem burtiem pa vidu. Paraugs uzrakstīts un ļoti pikseļāni un speciāli uzstājas tā, lai skaņa atpaliek, lai nebūtu baudām tā filma, bet tas ir kāpēc tikai kā tāds izziņas materiāls, kāda tā filma būs. Nu, otrā versija, nu labi, es nesaukšu, kas tajās versijās ir, bet nu, man trīs vērta versijas katra ar vien labāk. Un tā es iekasē par savam filmiņām naudu. Cik tu iekasē? Cik tu brauc pa filmu? Nu, lielākā versija, super DVD, divi diski izlases ar maniem komentāriem, aktieru komentāriem, trailerīšiem, visiem papildus pielikumiem un vienādzi kā filma, tas man maksā 4 lati. Un tad ir viena diskos, ir pilnīgi papīru vāciņā, bez nekādiem noformējiem ar copy protection un visiem tiem. Un tas maksā par lats 50. Protams, es ar to pirmo disku, kas par lats 50, kuram nekā nav tikai disks, uzvedinu skatītā, lai viņš pirka to par 4 latiem, jo tur viss iespējamais. Protams, ka... Tad jau tev tāda biznesmiņa domāšana. Nu, bet, nu, protams, kā tā tas ir? Nu, es jau nekad neko nedarīšu. Kādi jāig man uzņemt filmies, par to neko nedabūtu? Tagad darījums. Nu, jā, forši. Tagad pēc pirms rādi. Normāli.
Un kas traks, avīzē ir foršāk. Tāpēc, kā avīzē viņi var izgriezt nedaudz to, bet televīzijā tu tā kā es runāju tā. Viss nofilmē, kāds arī skatos man jārunā pa taisnu un to viss arī redz uzreiz, bet avīzē ir foršāk, tāpēc, ka es tā varu izteikties labāk un pateikt tam tur, kā es labāk rakstu, un tad viņš man atsūta to melno versiju, un tas izgriež, kas man tur nepatīk, un pasaka tā, piekuriģē bišķi, un tad viņi iet tā. Tu tā darī? Viņš tev atsūtīja melno materiālu, tu piekuraģēji un aizsūtīja atpakaļ? Jā, bet stūmums bija tas, ka es izlasīju par vēlu, un viņš jau bija aizdzīts uz tipogrāfiju. Tur bija daži neprecīzitātes. Kas tur bija par neprecīzitātes? Neprecīzitātes bija tas, ka es nemācos mākslas skolā, jo tad iznāk, ka es piecos pulciņos mācos, es mācos tikai četros, jo tas nebūtu fiziski vienkārši. Kā tu mācies? Es? Biatlons un mūzikas skola. Tautas dejas. Jā. Tad es korī mācos. Jā, korī. Četri pulciņi. Kurš ir labākais? Vislabāk? Man ļoti patīk, protams, kors. Un man tas saistās. Pie cepulnieka? Jā, protams, ka pie cepulnieka. Viņš, es uzskatu, ka tas, viņš ir ļoti labs skolotās. Un tikai dēļ viņa mūsu kors tāda ļoti forša atziņa. Jo noteikti nu, ir tāda skolotā, kas neko neatziem mācīt kaut kādu pūļu kors skolotā. Bet viņa cepulnieks ir ļoti labs, es uzskatu. Tas man ir viens no mīļākiem. Nu, biatlons, protams, man patīk mūzikas skola, man pēdējā vietā. Ko tu tur spēlē? Klavieres. Daudziem var likties, ka Rudolfa veidotās filmas ir pārāk traģiskas un asiņainas. Mamma Ines atzīst, ka sākumā arī bijusi satraukusies, bet tad, lasot izzinošu literatūru, secinājusi, ka tā iespējams ir pat labāk. Varbūt labāk, ka bērns izzīmē ārā to, kas viņam ir varbūt tas tāds pusaudža uztraukums, satraukums, tās pārmaiņas un augšana pa lielu cilvēku nekā, ka viņš tur sevī. Un tas varbūt kaut kur vēlāk iziet ārā, izpaužās tādā nevēlamā veidā. Un tā, es domāju, ka viņš izzīmē visu ārā un ka iekšā viņš ir ļoti no īstenībā labsirdīgs un tāds jauks puisis. Un filmā Rudolf var redzēt tādās dažādās lomās. Vienā brīdī viņš zīmē filmas, un citā brīdī jau viņš spēlē klavieres. Kas jūsuprāt viņam sanāk labāk? Grūti pateikt. Es domāju, ka filmas ir viņa sirds lieta, un arī klavieres viņam patīk spēlēt, bet nu, laikam jau tuvāk sirdī tomēr tās filmas ir. Jaunā režisora uzņemtajās filmās lomas iedalītas ne tikai viņa brāļiem un māsai, bet arī radiniekiem un klases biedriem. Viņš uz draugiem atrakstīja katram vēstules, piemēram, sestdienu trijos pie manas notiek filmēšana, velc sarkano metalītu, zaļos zābaks, nu viņš bija viss izdomāts, viņš pat bija skolā ievērojis, ka man ir sarkanš džempers, kas man būs jāvelk filmā. Un tā ļoti interesanti. Ja viņš uzņēma kādu filmu un piedāvā tev kādu lomu, tu piedalītos? Jā, noteikti. Kāda tā loma varētu būt? Ko tu būtu ar mieru spēlēt? Es būtu mieru spēlēt, man liekas, gan arī visu, tāpēc tas ir interesanti pats. Tas ir reāli jautri arī tā. Bet jūs tādi apzinīgi aktieri? Arī apzinīgi, nu, bet tā vairāk jau. Tā smieklīgi, interesanti raizēt ir tā runā tās lomas, kas ir sarakstīts visas. Taču visgrūtāk ir tad, kad aktierus un arī pašu režisoru piemeklē tā saucamās filmu krīzes. To viss var panākt, bet tikai tur jāiegult daudz vairāk spēku un daudz vairāk izturīgas un normāli. Jo man visās filmās, tās, kuras uzņem pavasari, uzņāk tādas filmu krīzes, kā es mēdzu, pats viņas devē. Tā, ka viss pats, es vairs nefilmēšos. Labi, es tad arī nefilmēju filmu, tad kādi jēgums bija ieguldīt darbu, labi, es dzēšu visu ārā. Un tad tā, labi, es arī nefilmēšos, man jau nevajag. Un tā mēs pasakām, izdzēsīs ārā nākamajā dienā. Nāks pafilmēties, jā? Labi. Tu beigai siltnieks. Nu tā ir, jā. Tu neesi bēgtu, nu? Viss taču iet kā pas vietu. Bet kā randaģis vēdiet, jūs čeri? Vai tur arī viss ritēs kā pas vietas? Bet, protams. Nu kā, tagad jūs sēdēsiet pie galdiņa. Tu izņēmis no somiņš šo te... Rorāts lāk, jā? Tad tu viņu apgūvinās ar kāptīgu. Nu, tā sakot, bet liek tokšķi. Un kas būs, ja viņš viss būs saprits, un man jau laiks novākas? Tā nebūs. Par visu jau padomāts. Es savā somā ievilku nelielu skaņas sensoru, ja? Es arī pats stāvēšu kaut ko tu netālu, ja? Un tikko, kā es jutīšu kaut ko nelāk, es nākšu palīgā. Okei, tad es piedalos. Labi,
Prātīgs lēmums, es iešu piezvanīt Heru. Katram cilvēkam dzīvē ir kāda interese. Es uzskatu, ka nevis interese, bet katram cilvēkam dzīvē ir kāda dotības. Bet ja viņš to neatklāj, viņš pats ir vainīgs, un ja viņš kļūst par kaut kādu, es nezinu, melno strādnieku, viņš pats pie tā ir vainīgs, jo viņš to nav centies atklāt, viņš nav mācies bērnībā. Un ja viņš tagad aiziet kaut kādu tehniku, tam vairs nav nekāds nozīmes, viņš nevienu savā dzīvē nav vainots, kā daži saka, vēl kāds liktenis sētnieks. Tu varēji izmācīties, kā tu gribēji, tu varēji savu dzīvi pārveidot, tu varēji tiekties. Un ja kurš cilvēks var sasniegt savu mērķi, ja viņš to grib, ja tu esi nolaidīgs un neko nedar, tad arī nelādē nekādu likteni pēc tam dzīvē, ka tu būsi kaut kāds bombs, gandrīz vai tā. Rudolfam, pateicoties sadarbībai ar filmas uzņemšanas komandu, bija pavērusies arī iespēja pašam montēt savas filmas Rīgā Jura Podnieku studijā. Taču pateicoties Zelta Zivtiņas stipendijai un aizgājušās vasaras saņemtajai dāvanai, viņš visus montēšanas procesus var veikt pie sevis mājās. Šodien jūties tā kā dzimšanas dienā vai tā kā Ziemassvētkos? Nezinu, nevar aprakstīt, jo tas nestāv klāt nekādai dāvanai. Ne Ziemassvētku, ne dzimšanas dienas, es domāju. Tas ir kaut kas, nu es nezinu, kā lai. Tu jau saņēmis tādu dāvanas 10 gadus uz priekšu. Jā, es domāju, ka šitas ir ļoti labs dators, un viņš man ļoti ilgi noderēs, jo es viņu varēšu papildināt ar laiku. Cerams, ka es plīsīsim. Ko pirmo darīsi? Ko es pirmo ar datoru? Jā. Ko papildināšu vai ko es viņā darīšu? Nē, šodien ieslēgsi. Kas būs pirmais, ko uzreiz tev gribēsies pārbaudīt, apskatīt? Es viņu izpētīšu, kas viņam ir iekšā. Kā vispār, nu kā ir tā sēdēt pie Apple datoru? Un tad es noteikti arī ielādēšu savas kameras video un pastīšos, vai viņš tiešām var pavild. Un noteikti viņš varēs pavild. Kā ir par to stipendiju? Tu esi kaut ko iegādājies? Jā, es esmu iegādājies jaunu kameru. Iegādājos arī statiju, nu tādas fričendāļas, var teikt, fričendāļas filmēšanā. Apmēram par stipendijas vairāk koncentrējos, lai iegādātu uz to, ar ko es filmēšu tieši to tehniku, filmēšanas tehniku. Bet šitas protams, atsver visu, jo tas ir pamats visam. Dators ir pamats visam. Bez datora tu var uzfilmēt, bet neko izdarīt tu nevar. Mums ir ļoti daudz tādi jaunieši, kuriem ir iespējas, bet kuri viņas neizmanto. Tas šis ir piemērs, ka cilvēkam reāli ir vēlme un gribēšana, bet šīs iespējas ir ierobežotas. Ja? Un redziet, Zelta Zivtiņa stipendija jau ir izmantota kamerā, un tagad ir arī dators. Un es domāju, ka šobrīd viņam ir tā, ka viņš visu savu potenciālu var likt lietā. Un es domāju, ka ne tikai talsinieki un ne tikai Latvija, bet arī Eiropa par viņu drīz vien dzirdēs, tā kā puisis ir malacis. Viņa, teiksim, tā domāšana, man liekas, ir vispār pavisam kaut kas tāds diezgan unikāls. Katrā gadījumā viņš, kā var izpausties vispār kino? Kino vai mākslē, kur tu izpausties var tad, kad tu esi atšķirīgs. Ja? Un es arī viņā redzu šo te potenciālu un redzu to, ka viņš ar to savu tādu īpašo piegājienu, mērtiecību un vēlmi, ka viņš noteikti var šajā apritē ielausties, ja? Protams, mēs visi zinām, ka tas nav vienkārši, ja, bet caur dažādiem kinofestivāliem un caur, ir daudz dažādu instrumentu, kā to panākt. Un nezinu, vai Spielbergs, bet noteikti, kad viņš vajadzīgajā apritēs iekļūs, manuprāt, jau diezgan ātri. Gan klases biedri, gan ģimene tic, ka Rūdis dienās reiz būs slavens un ievērojams kinorežisors. Taču pats topašais režisors ir pārliecināts, ka viņam vēl tāls ceļš ejams, lai savu mērķi kļūt par īstu kinorežisoru arī kādreiz sasniegtu. Es turpināšu strādāt un pilnveidoties, kamēr man iznāks. Es citam savā dzīvē neredzu nekādu jēgu. Nu, jo katram ir savs aicinājums uzskat dzīvē un nevar darīt kaut ko citu, jo tas man nepatiks dzīvē, to skaidrs. Es sevi nekad nevērtēju un par sevi neko nelielu, jo es uzskatu, ka tas man padara tikai muļķi lomā un ka tas vēl atņem man visu to. Jo es daru tā, kā es daru, un neskatos ne pa labi, ne pa kreisi, tikai eju uz priekšu. Un skatītāji ir tie vērotāji, kas man vēro no malas. Un tas ir pats galvenais. Jo, ja tu skatīsies uz apkārt, tu novērsīsies no galvenā ceļa, un tev arī nekas tur beigās neiznāks. Tikai tā pārtīsies, tā, kas tad tur priekšā, tā. Tāpēc es eju un daru tā. Kā jums šķiet, vai viņa mērķis kļūt par režisoru kādreiz piepildīsies? Es domāju, ka noteikti viņš tik uzņēmīgs ir un tāds cilvēks, kas, man liekas, sasniegs to, ko viņš vēlās.
Lai arī Rūdolfs jau ir izaudzis par vidusskolnieku, tomēr provocē viņš joprojām un tad ar viltīgu smaidu vēro cilvēku reakciju. Mans mērķis ir tāds. Pacelt latviešu kino, es darbošos Latvijā, nebraukšu uz Ameriku. Mans mērķis ir pacelt latviešu kino, vienlaikus piesaistot līdzekļus no citām valstīm, lai latviešu kino pasaulē iezīmētos kā tāds savdabīgs tāds kino, nu, paņēmiets. Kā teiksim, franču kino, amerikāņu kino, viņi ir pilnīgi savādāk atras kino, tāpat arī latviešu. Pašlāk skatos latviešu kino, pilnīgi pasaulē nav zināms, visu pārņēmu uz Ameriku, bet viņa arī ir pirmais, kas saka. Nē. Krievi taču ir vislielākā, bet viņi tik un tā figurē apakšnodalījumā. Kaša Amerika pirmā visu izdarīja. Viņi izdarīja vispirmā, viņi atklāja vispirmā. Padomu Savienība velkās visam patpakaļ. Kad Amerikai jau viss bija izdomāts, Padomu Savienība tikai nāca pakaļ ar brāķīgākam precēmtam visam. Jo... Bet tas nav tā, ka viss izšķir naudu? Nē, noteikti neizšķir naudu viss. Var taču uztaisīt filmas, nezinu. Par, nezinu, kādiem miljoniem, bet mēslu pilnīgo var uztaisīt par maz budžetu filmu, bet kur viņa dažādos festivālos, es pat dzirdēju, ļoti daudzies festivālos jaunies uztās ar mobīlo telefonu filmu, viņu dabū pirmo vietu. Var uztaisīt ar kaut kādu profesionālo kameru, nopirkt par pusmiljonu kameru, uztaisīt kaut kādu mēslu, tam nav nekādas nozīmes. Jaunais režisors Rūdolfs šajā mācību gadā kļūs arī par skolas radio dīdžeju. Gaiteņos, kas pieraduši pie modernās mūzikas un radio hītiem, puisis cenšas ieviest ko netradicionālu un savdabīgu. Es jau nesaku, ka tagad es kīno esam atmetis. Kīno vienalga man ir pats galvenais, drīzāk radio ar tādu kā blakus nodarbošanās. Vienkārši es gribēju radio radīt tādu savādāk, komplicētāk. Tikko tieši, kad es atnācu šeit uz piekto klases, tikko bija uzstādīts jaunās tums un bija sācis skanēt radio. Un visu šos gadus skanēja tikai kaut kādas dziesmas, ne par tēmu, vienalga kaut kādas izdomātas. Labi, retos gadījumos, kad bija kaut kādas, teiksim, svērki vai kas, tad varbūt bija Ziemassvērku un tā tālāk. Bet nu, man tā doma, man tā ideja un tas viss man bija radīt tādu radio, kur ikdienā skanētu dziesmas, tā kā īstā radio pēc pārraidēm, pēc programmām. DJs pats gan tematiski atlasa dziesmas raidījumiem, gan arī pats veido džinglus. Tāpēc pirmie raidījumi prasījuši arī negulētas naktis. Kā sarma pār zemi, manas domas lidojums nosēžas saprāta uztveres epicentrā. Ir laiks patiesam sākumam. Laiks, kad atklāsies vistīrākais vēstījums, ko šīs skolas tumas glabājuši šai dienai, šim brīdim. Jā, jūs zināt, par ko ir runa. Tauls, otrās vidusskolas, rādiju. Sākumā es noskatījos filmu, man ļoti iedvesmoja tas Strauss vai komponists klasiskais, kurš izdomā ton, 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 to sākumu. Un tad es izdomāju, ka bot jā, bot tas ir. Man radio saistās šeit ar tādu tādu uzvīmu, man negribētos. Man negribējās likt kaut kādu, jo kaut kā tas skolā, man liekas, neiederētos. Man šis radio saistījās ar kaut kādu tādu. Tad vienkārši tekstiņu es izdomāju pats. Es klausos to mūziku, un tad es domāju tekstiņu, uzrakstu viņu, ieskaņoju, un ir. Bet mums ir jāturpin, jo laiks nav nepavisam daudz, trešdaļa jau no starpbrīža noteikti ir pagājusi, un es domāju, mēs turpināsim ar Vivaldi piecām sezonām, un četrām sezonām, ko esmu uzdos. Nu, piektā varbūt mums sirdī kāda māju katram, bet četras sezonas, un klausīsimies tātad ziemu, lai skan. Un tiekamies pēc tā. Dažreiz mēs īsti esam šokā, kas skan, jo mūzika ir ļoti, ļoti dažāda. Rūdovs, kas strādā rādio, viņš vienmēr izsakās tā kā, nu, īstā rādio. Tā kā ir interesanti, es varu arī paklausīties. Reizēm tur tāds dziesmas. Ko jūs labprātāk dzirdētu? Es rock fans. Es būtu, jā, rocks, rock'n'rolls. Kaut ko no vecāka laika, cits ērs. Mana misija ir radīt skolēnos arī izpratni par citu mūziku. Man ļoti kaitināja tas, ka skan tikai Eiropas hīt un tikai Eiropas hīt un tikai Eiropas hīt. Es gribēju, lai skan arī kaut kas cits, teiksim,
Es nekad nebiju ievēros, ka šeit skan kaut kāda latviešu mūzika 80. Gadu, teiksim, Rēmona Paulas. Nekad nebiju ievēros, ka te klasiskā mūzika, nu, labi, nu, tas tā netradicionāli, bet es nekad citu valstu mūziku te nebiju dzirdējis. Kā tikai Eiropas hīts, un tas man nenormāli kaitina, un kad daži man saka, uzliec Eiropas hīts, man no tā nelabi paliek, jo mans mērķis ir, lai kāds dzird arī citu mūziku. Un es teikšu skolā, ka lielākā daļa, protams, vairums grib Eiropas hīts, bet ir arī daži cilvēki, kas tomēr, kuriem arī patīk šis rādio. Tā kā es uzskatu, ka man neviens neiespēdos, tās programmas būs tādas, kādas viņas ir, un tur nemaz var nemēģināt. Tas nav apspriežams jautājums, ka es mainīšu kaut ko. Ar Rūti vienmēr domās ir skolas vadība, kas novērojusi, ka jaunais DJs pat tiešām piestrādājas pie savām programmām. Direktorei patīk, ka Rūda ieceres ir izglītojošas. Es domāju, šī latviešu tautas muzika, un tad atkal klasiskā mūzika, ka tas ir ļoti vajadzīgs. Taču nav jau tā, ka populārās mūzikas cienītāji Tals otrajā vidusskolā tagad ir pavisam ambižoti. Rūdis savus DJ pienākumus dala ar divām citām meitenēm. Pat otrdienās un ceturtdienās viņas to joprojām dara, lai kaut kas skanētu, viņu uzliek Eiropas hit mūziku. Un tas jau ir normāli, es jau nesaku, ka tas ir slikti, bet nu, man ļoti gribējās to radio. Bet tā jau arī dzīvē ir, kuram ir labāka ideja, tas tomēr izvirzās vadībā. Un tā kā es piedāvāju labāku koncepciju un tomēr kaut ko tādu saturīgāku, pēc, tā tad es tiku teikšu. Es nedomāju, ka es baigi viņas pastāvu malā. Pašam jaunajam DJ-am pie sirds iet filmu skaņu celiņi un latviešu mūzika, izņemot lētiešu lāgeri. Es gribu lai ar laiku tātad līdz 12. Klasē būtu jau radies pieradums, visi jau zinātu, jā, nu tagad būs tā programma, tagad tā programma un viss. Un tad, kad es aiziešu prom, es ceru, ka būs tā, ka kaut kas it kā vairs nebūs tas, un tad, kad atkal sāks skanēt tikai Eiropas hīti, ja kāds mums uzliks, tad arī kādam varbūt gribēsies to manu programmu, bet tās jau tādas manas varbūt cerības tikai. Nu, bet tad jau redzēs. Pie radio telpas sienām salīmēti iepriekšējo DJ vēstījumi, kādam tad īstam Tals otrās vidusskolas radio vajadzētu būt. Varbūt, kā es arī atstāšu, tad, kad pienāks laiks, bet nu, es gribu, lai vienmēr tas radio ir, un lai sakarā ar radio tiem DJ'iem ir tāds liels entuziasms uz to, jo ja nebūs entuziasms, vienkārši uzliks mūzika, tad kāda tam vispār jāiet. Sagatavotos raidījumus Rūdols ievieto arī internetā, kur tos var klausīties ne tikai Tals otrās vidusskolas audzēkņi. Turklāt skolēni atzīst, ka skolas gaiteņos līdz galam izbaudīt mūziku traucē troksnis un bērnu čalas. Skolā ir pilnīgi savādāk, tie ir akustika un tev atbalsojas tā skaņa un nav tik labi kā, teiksim, internetā. Bet, nu, kurš dzird, tas arī dzird. Vislabākā skaņa ir ēdamzālē. Pirms ēdamzāles tur burtiski visu var dzirdēt. Ja kāds grib ļoti klausīties radio, pie ēdamzāles var klausīties. Mums jādomā par to, lai varbūt atrastu šiem raidījumiem mazliet tādu laiku, kad skola ir pieklusināta, ja? Lai tur varētu vairāk varbūt dzirdēt arī tekstu, jo tie teksti arī ir interesanti. Varbūt stundu laikā. Skolēnu to atbalstītu, to mēs ticu. Tagad gan saku jums atā, tiksimies atkal piektdien jaunā programmā, jaunus skanējumus, kā jau es vienmēr mēdzu teikt.